pilsētu tirgus vai tev ir klasiskais tirgus laukums? Nedzirdu. Tad es pateicu, gada tirgus laukums vai tas būs Vecpilsētas tirgus laukumā, tur tirgus. Izdarīšanā vēlreiz dabūs līdz augstu. Tur iespējams kaut kur vēl citur. Šis vienkārši rakstīts uz trījiem Eiropas attīstības tur un tad skatīties tālāk no Berģens. tiešām. Tikai vajag rīmēt parasti ir līdz 5-6 varbūt. Tad redzēs. Kāds ir. Tīpaši darba dienā, ja šodien piekdienu cilvēki strādā un vēl darbā un loģiski, ko pēc darbus viņš var aiziet. Kārli nerāda nekādus žestus ar rokām, skaidrs? Tikai pīsiņu drīkst. Tikai pīs. Skaidrs? Pīs un čau. Sarunāts? Sarunāts? Labi. Varbūt vienkārši akai ceļa vidū. Nemet priekšā neko.